Re, viss ēters ir te! Mana studija ir tur, kur esmu es un kur fotografēju. Uz jautājumu par darba vietas pagaidu maiņu atbild fotogrāfs Jānis Deinats. Nu re, das studio. Nedēļu tā būs ISSP galerija Bērga bazārā, kur skatlogā lasāms viens pret vienu satiec mākslinieku. Un pazīstamo fotogrāfu visu šo nedēļu var ne tikai satikt, bet arī kļūt par viņa modeli. Fotogrāfija ir tas moments, ka čiks nofotografē. Tas ir fotogrāfijas dzīves sākums. Tālāk viņa eksistēs, vai viņa redzēs, vai viņa neredzēs. To lems laiks. Šeit svarīgāk tā fotografēšanās. Netik daudz tā bilde, kur pēc tam tiek iegūta. Redzot Rosību galerijā, pēkšņi durvīs parādās kāda fotogrāfa paziņa un jaunās izstādes tikko aizsāktajā vēsturē kopā ar meitiņu tiek iegrāmatota kā pirmā modele. Wow! Skaisti! Viens pret viens ir performatīva izstāde, kur mēs uzaicinājām četrus ļoti atšķirīgus gan savās radošās darbības ziņā, gan arī dažādu paaudžu māksliniekus būt daļai no šī notikuma. Nākot ar tādiem diviem nosacījumiem. Viens nosacījums bija, ka viņiem ir jāpavada laiks galerijā šeit fiziski atrodoties galerijas darba laikā. Un otrs nosacījums bija, ka viņiem ir jāpiedāvā kāda kopīga nodarbe ar skatītāju. Jāņa Deinata fotosesiju rezultāts rotāšot galerijas baltās sienas. Atšķirībā no citādiem reizēm fotografētie neiegūst bildes. Protams, viņi var pārfotografēt. Tās bildes, kas šajā nedēļā taps, viņas paliek, tā teikt, manā personiskajā kolekcijā. Domājot, ar ko mēs gribētu atvērt galeriju pēc šiem diviem dīkstāves mēnešiem, mēs sapratām, ka mēs varbūt negribam sākt ar līdzīgām izstādēm, kā bija iepriekš, kur tad tiek sagatavota izstāde, skatītājs atnāk, apskatīties uz telpā vai pie sienas novietotiem darbiem, bet mēs gribējām padarīt izstādes apmeklējumu par pieredzi, kur viņiem ir iespēja kļūt par daļu no šīs izstādes tapšanas, varbūt kaut ko jaunu piedzīvot. Piedalīties izstādes veidošanā turpmākajās nedēļās piedāvās arī fotomākslinieki Ieva Balode, Linda Boļšakova un Toms Harjo. Zāne Brikmane, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.